interviju ar Gustavu Ozoliņu pēc spēles. Gustav, kāds bija mačs pret Čehiju? Pagrūts sākumā. Iesākām īstenībā ļoti labi, aktīvi iesākām. Soliņš bija aktīvs, momenti arī parādījās, izdevās mums izvirzīties vadībā. Bet pēc tam kaut kā sākām lēnāk spēlēt, drusku dumības sākām veidot, un tad tā spēle palika tāda vienlīdzīgāka. Pēc tam Čehiem jau izdevās iemest pāris neveiksmīgas kļūdas, kuras mēs noteikti pārskatīsim vēlreiz, un tad jau iesim tālāk. Pirmais periods diezgan labs Latvijas komandas izpildījumā. Daudz uzbrukā bija ar iespēju iemest, varēja izvirzīties vadībā un palielināt rezultātu starpību. Kāpēc neizdevās varbūt vēl kāds vārds iemest pirmajā periodā? Jāiet vēl vairāk uz vārtiem. Es uzskatu, tur vārtsargam jānosedz metiena līnija. Vienkārši jāmet vairāk pa vārtiem, aktīvāk jāiet virsū. Ko mēs varam paņemt pozitīvi no šīs spēles? Es domāju, to komandas garu, kas bija pirmajās 10–15 minūtēs, tas bija tas, kas mums bija augusta turnīrā, pie kā mēs ļoti daudz piestrādājām. Un es domāju, ka ja mēs tā turpināsim tik aktīvi un ar tik labu soliņu, tad uzvars būs. Pastāst par saviem vārtiem. Diezgan skaisti iemet no zilās, gandrīz no zilās līnijas vārta augšajā stūrī. Jā, parasts metiens, neko jau daudz neizdomāju. Nedaudz iepauzēju, apskatījos, kur mest, un tad jau galvenais aizmest tikai pirmajam spēlētājiem garām, un tad arī kaut kā atrada ceļu vārtos. Paldies, Gustav! Paldies!